Re, viss ēters ir te! Jau nākamnedēļ, 18. oktobrī, stāsies spēkā ASV jaunās sankcijas pret Eiropu. ASV no Eiropas ievestajām precēm noteiks tarifs par kopējo summu 6,8 miljārdu eiro gadā. Tā ASV reaģē uz subsīdijām Eiropas lidmašīnu ražotājiem Airbus, kuras Pasaules tirdzniecības organizācija mēneša sākumā atzina par nelikumīgām. ASV sankcijas skars arī Latvijas pārtikas ražotājs un esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Briselē Ilze Neglu. Ilze, labvakar, kāpēc ASV šos tarifus ievieš un kas to visvairāk izjutīs Latvijā? Labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Jā, tas ir 15 gadus ilgs strīds par to, ka Eiropa pārāk atbalsta savu lidmašīnu ražotāju Airbus un tādējādi ir nostādījis ASV avio ražotājs nelabvēlīgā situācijā. Tātad Pasaules tirdzniecības organizācija ir uzlikusi Eiropai vislielāko sodu, kādu jebkad kādam piespriedusi, un arī ASV to nekavējas izmantot, lai tad ar Pasaules tirdzniecības organizācijas svētību uzliktu tarifus Eiropas precēm. Tātad, importējot uz ASV, būs 10% tarifs, piemēram, Francijā, Vācijā, Spānijā un apvienotajā karalistē ražotajām lidmašīnām to detaļām un 25% tarifs atsevišķiem pārtikas produktiem, taiskaitā īru un skotu viskijiem, olīvām, sieram, jogurtam, franču vīniem un vēl vairākām lietām, taiskaitā arī Lielbritānijā un Vācijā drukātajām grāmatām. Latvijā šie importa nodokļi skars sviestu, sieru, cūgaļas desas un saldētos augļus. Kopējā summa ir 480 tūkstoši eiro. Tā gan nav liela daļa no Latvijas kopējā eksporta uz ASV. Lūko par to saka Sandra Kalniete, kas Eiroparlamentā darbojas starptautiskajā tirdzniecības komitejā. Lūdzu video. Protams, tos ražotājus, kurus tas skar tieši, tas būs nepatīkami. Ja? Bet Eiropas Savienība tūlīt iesniedz pretprasību pret Boeing, jo Boeings tāpat tiek subsidēts, un Boeing prasība tiks izskatīta 20. Gadā. Un mēs to vinnēsim, jo tad, kad sākās šis karš, tu man, es tev prasīšu, ja, tad zaudētājs ir abas puses. Tās ir ļoti neveselīgi, bet Trumps ieiet vēlēšanu, pirmsvēlēšanu gadā, un viņam šī retorika ir vajadzīga tur Amerikas Savienotajās valstīs. Tātad piepildīšu, ka ASV šos jaunos importa tarifus uzliek saskaņā ar Pasaules tirdzniecības organizācijas lēmumu par Airbus. Savukārt ASV iepriekš noteiktie tarifi tēraudam un alumīnijam bija ASV rīcība bez jebkāda saskaņojuma vai Pasaules tirdzniecības organizācijas lēmuma. Sandra?